Re! Viss ēters ir te! Tuvojoties identifikācijas karšu obligātās ieviešanas termiņam 1. Maijam, tie iedzīvotāji, kuriem sabiedriskajā transportā pienākas biļešu maksas atvieglojumi, ceļ trauksmi. Ar bažām jaunās prasības ieviešanas laiku gaida arī daudz bērnu ģimenes un redzes invalīdi. No šī gada 1. Maija EID karte būs obligāts personu apliecinošs dokuments visiem 15 gadu vecumu sasniegušiem Latvijas pilsoņiem un nepilsoņiem. Tām sabiedrības grupām, kurām transportā pienākas atlaides, nākas kārtot jaunu dokumentu ar tajā jau iestrādātiem papildinātiem personas datiem, jo jaunās ID kartes turpmāk pildīs arī braukšanas biļetes funkcijas. Ņemot vērā, ka mazi bērni tomēr vēl nav, Tik apzinīgi vai ne, viņiem ir jāmācās daudz dažādu prasmi, lai, teiksim, arī lietot un parādīt, tad šis nozaudēšanas risks varētu būt. Un, ja ņemot vērā šī brīža situāciju, kad ir ļoti grūti šīs kartes tā kā atjaunot, tas nozīmē, ka manam bērnam būtu nozaudēta šī karte, un lai es viņu atkal atgūtu un varētu lietot šīs atvieglojumus, tas ir laiks, kad man kā ģimene ir attiecīgi jābraukā par pilnu maksu, piemēram. Jā. Vai savukārt atkal šīs te atjaunošanas, arī tas ir tāds papildus izdevums manai ģimenei. Cilvēki ar īpašām vajadzībām ir neizpratnē par to, kāpēc viņi arī turpmāk kā pamata dokumentu savu statusu apliecināšanai nevarētu lietot tikai invalīda apliecības, kā tas bijis iepriekš. Rodās situācija, kad identifikācijas karte ir galvenā, bet šajā gadījumā atkal jau rodās jautājums, kas notiek ar invaliditātes apliecībā. Arī redzes invalīds Aigars Bušs uzskata, ka prasība var sagādāt problēmas. Viņš pats ir radis risinājumu, bet jautājums ir, vai arī citiem cilvēkiem ar īpašām vajadzībām tā paveiksies. Es tieši aizvakar biju domājis sarunāt sev cilvēku, man paldies Dievam ir asistents, sarunāt un iet šo ID kartu kārtot. Man viņi vēl nav, bet tad kolēģe man palīdzēja, iegāja tā kā internetā un ieraudzīja, ka es varu pierakstīties sev ID karti noformēt 15. Martā. Invalīda apliecības turpmāk vairs sabiedriskajā transportā nebūs vajadzīgas, jo personas automātiskās atpazīšanas funkciju pildīs ID karte, skaidro autotransporta direkcijā. Ja tas cilvēks attiecīgais pasažieris ir šajā reģistrā iekšā, viņš automātiski saslēdzas ar to EID, un tie brīdī, kad tas EID tiek pielikts pie kases aparāta, neatkarīgi no tā, vai tas ir autovostā, kādā citā biļešu tirdzniecības vietā, vai pie autobusu vadītāja, pie autobusu vadītāja cilvēks izdomās saņemt šo te atlaidu, tad tajā brīdī tas kases aparāts būs tik gudrs, ka viņš jau pats identificēs, šim pienākās cilvēkam tādu un tādu atlaidu vai pa brīvu braukšanu. Autotransporta direkcija paredz, ka jaunā elektroniskā norēķinu sistēma, kas ļaus invalīdiem ar vienu rokas kustību pietuvinot EID karti nolasītājam norēķināties par braucienu, praksē tiks ieviesta šī gada vasarā. Argots Pakalns, Aigars Brečs, TV Kurzeme.